vēstures skolotāja Aiva. Andreja Pumpura, Rīgas 11. Pamatskolas vēstures un sociālo zinību skolotāja Aiva Klaipa saviem audzēkņiem māca. Šodien paveiktais ir kā atspēriens tālākai dzīvei. Ik darbs, ko paveica, sniedz jums kādu mācību, kas vēlāk lieti var noderēt. Arī pati skolotāja Aiva dzīvo pēc šādiem principiem, ar savu deksmi aizraujot nevien savus audzēkņus, bet arī kolēģus un bērnu vecākus. Viņa ir prasīga skolotāja, bet tolerance un lieliskā humora izjūta audzēkņiem liek saprast, skolotāja ir taisnīga. Skolēni saka, viņa vienkārši ir forša skolotāja.